Jautājums grāmatvedim, vai tā varēšana saskana ar gribēšanu, teiksim, finansiāli tīri? Lūdzu. Nofinansiāli. Lūdzu, Marija. Tā kā beidzas. Spēs jaunā dome, kas tiks te ievēlēta, varēs viņi pavilkt to visu. Mēs nobalsosim, mēs aiziesim, tie pēc tam te varēs pakārties. Nu, lai karas, nu kādu mūsu. Lai karas, nu kādu mūsu. Lai karas, nu kādu mūsu. Lūdzu, sapratumā, Zagorska kunga, ka vēl par to finansējumu uzturēšanai internātļu skolām vēl varbūt tas jautājums var mainīties arī, jā? Varbūt kaut kādu finansējumu mums valsts dos vēl, jā? Nu šajā gadījumā es saku tos faktus, ka likumā ir ierakstīts viens, tas ir kurjos, jā? Un otrs, kas arī ministrijai tika aizrādīts, ka tika uzdots izglītības ministrijai, LPS un ministra kabinets uzdeva izglītības ministrijai izstrādāt šo te finansēšanas modeli, kas paredz valsts finansējumu. Ko ministrija atbildēja, ka tie ir tikai šis te projekts, kas tūlīt rudenī sāksies, ka priekšlaicīgi PM par riska bērni, tas ir tie, kas priekšlaicīgi var pamest mācību iestādes, nozīmē pastiprināts finansējums internātiem, ceļa izdevuma, ēdināšanai. Es nezinu, kāds tur būs finansējums, nu tas tuvākajā laikā tiks slēgts ar katru pašvaldību līgumu šis, jā. Un šis te tieslietu ministrijas, kura vēl strādā tāda prevencijas darbs ar tiem bērniem, kuri ir tādā riska sektorā. Tas, ko atbildēja ministrija. Pašvaldību savienībai šobrīd par ministrijas ziņojumu jāsniedz atzinums. Nu, es nezinu šo te hierarhiju, pašvaldība savienība, tomēr es saprotu, ir līmeni, viņi runā nevis ar ministriju, bet uzklausa ministriju, viņi runā ar ministru kabinetu. Jā. Tas nozīmē, ka kaut kādā veidā viņa situācija var ietekmēt. Un es klausījos arī šīs te pašvaldības, kur teica viena, es neceros, kur teica, ka viņiem šis budžets deficīts rada 270 tūkstošu gadā. Ja pāriet. Es domāju, ka, es domāju, ka šajā gadījumā tas nebūs tik viennozīmīgi, lai cik ministrija gribētu no šiem jautājumiem tikt vaļā. Varbūt tur būs kaut kas pārmes uz labklājības ministriju. Nu, ja nē, nu tad jau nav jēgas, tad mēs likvidēsim visu valstī tās iestrādes, kas ir labā šajā sistēmā. Un tad, kad nāks tie projekti, tad mēs sēdēsim pie sasakstības un teiksim, mums nav kas ar to strādā, mums nav ne internāta, ne normāla speciālistu, jo speciālisti pazūtīs un visu, tad atkal mēs būsim pie sasakstības. Es domāju, ka nu, šajā gadījumā 21. Datums gribētu zināt, ko tad, kā tu dos LPS atzinumu šies ministrijas izstrādātājiem projektu. Nu, šeit es saprotu, ka nu, tajā līmenī vēl ir jautājums procesā, jā? Nu, tad mums faktiski mēs nevaram arī šodien lemt. Nu, bet varbūt lēmums ar diviem variantiem. Jā, un jā. Vai ir iespējams varbūt šobrīd tad atstāt, ka paliek internāta vidusskola kā vidusskola un vienkārši piezīme, ka ja notiek neparedzēt pavērsiem valsts līmenī, tad šis plāns uzreiz nākamajā mēnesī tiek pārskatīts vēlreiz. Nav bijis pieredzēt tā, bet varbūt. Es tiešām negribētu pagarināt vēl, jo es jūtu, ka manā virzienā ir pārmetumi. Tāpēc varbūt tomēr ir kaut kādi pieņemti lēmumi, lai šo dokumentu varētu noslēgt. Un tad tiešām likt atrunu, jo arī sabiedriskās apspriešanas process, tas mēnesis tika likts maksimālais. Doma, ka varbūt valsts līmenī vēl kādi skaidrāki pavērsieni notiek un konkrētāk var to dokumentu arī izstrādāt līdz galam. Diemžēl, nu, joprojām nav skaidrības. Tāpēc es tomēr gribētu kādu... Ka ir kāds lēmums, vai nu paliek šis variants. Tad virzam šādā variantā deputāti, jā, uz sēdi, jā, ar piebildi, jā, varbūt tiešām. Ievēlējot ministru kabineta, nu, izmaiņas noteikumu, izmaiņas vai ko, lai jaunajiem deputātiem, kas būs jaunā doma, lai viņiem būtu vismaz kaut kā rokas atvērtas. Nu, mans priekšlikums ir personīgi, ja vēl ir kaut mazākā iespēja, ka internāta vidusskolām var nākt kaut kāds finansējums no valsts, kaut mazākā iespēja, tad vajadzētu varbūt atstāt to vidusskolu vēl. Jā. Nu, jo šai ar šo variantu jūs pasakat, ka no 1. janvāra 18. Gadā vidusskolas nav, ka ir pašvaldības pamatskola. Tātad, ja ir kaut mazākā iespēja, varbūt kā atstāv. Tas ir mans priekšlikums, bet es esmu tikai tehniskais cilvēks šo. Jā.
Tā, piekrītam deputāti, virzam uz sēdi, ja? Šāda redakcija. Kāda šāda? Vēlreiz, ja? Nu, tad vajag Agūnas vidusskola mainīt, sākot no 18.–19. vienīgai vidējas izglītības iestādu novada, jā. Ja mēs piekrītam, ka būs arī internāta vidusskola, nu, tas teikums neveikls, jā. Automatiski viņš iet projām. Nu, mainās pēc būtības, nu, būtība, Agūnas vidusskolas apraksts un Agūnas internāta vidusskolas apraksts. Mums kaut kas slikti ir? Operātori izejiet ārā, jums slikti. Nu, ja jums slikti varat iziet, jā, nav slikti. Nenervoziet vēl. Tad grimas es netaisīju. Nu, padzariet ūdentiņu, lai jums vieglāk. Ārsti pasauksim, te ko ir ārsti. Vēl es domāju, ka, nezinu, mans tāds stulbs priekšlikums, grāveru pamats skola, nu to frāzi, ka mēs tur kaut ko kādreiz pārskatīsim, nu kaut kā minimizēt. Ja vienkārši, varbūt arī kopienā skola ir viņam, tādas privāta pedagoga prakses, tā kā ir visiem, jā, nu, tur mēs redzēsim, nu, redzēsim, kas to var zināt, kas to var būt, jā. Tikai lūgums pareizi nosaukumu grāveru pamatskola, tā nav. Jā, jā. Tas ir reģistrāts. Ja to ir vajag, tas ir stāvs. Nu, labi, palielināsim, jā. Jā. Tā, varam balsot, deputāti, nav citu priekšlikumu. Tātad es atstādināšu sevi no balsošanas. Nu kāpēc? Jūs tik nav iepriekš konflikta? Es atstādināšu. Nu, jūs lūdzu, nav iepriekš konflikta. Kas par to lūdzu balsojam? Par, pret, atturas, atturas krimāniķi. Mēs par to tabuliņu nobalsojam, jā? Vai par visu. Ā, par visu uzreiz, jā. Jūs jau paldies. Jā. Tāpēc, tad par to, ka paliek vidusskola. Jā. Un par to, ka grāveru pamatskolai to izdarīja. Nu, jā. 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 Nu, vēl vajadzēja domāt par to, ka skola ar mērķtiecīgi tiek pozicionēta, viņi automatiski it kā būtu loģiski izņemti, jā? Nu, internāta vidusskolas. Nu, tur pamata nav. Reģionāla sporta tā nometni, jā. Pat sporta... Šis priekšlikums haule, bija tā, ka... Pat sporta zāles tur nav, saprotiet? Tur kā nav, kur cilvēkam skriet, nu kas, tas ir nirgašanas par mums pašiem, ja? Nu aizbrauciet, jūs tad nezināt, Marija, ka tur jautājums nu, ir mūsu darba grupai, Dimperam vai pārējiem, kuri visu zina, ja? Tas bija direktora priekšlikums bija. Jā, pie tā, ka nosacījumi pamat skola būs, ka niešana cilvēkam vajag kaut ko biedrot, jā, tas ir logiski, jā, bet ja mēs... Es varu paskaidrot, kāpēc es arī atstāju no savas pušas šo, tāpēc, ka, ja šobrīd nav, tas nenozīmē, ka līdz 21. Gadam var arī vispār nebūs. Kas ir Eiropas fonda līdzekļu programmās, ir tāda programma Erasmus sports, kas ir visā Latvijā būs ļoti lielas naudas pieejamas tieši sporta infrastruktūras attīstībai. Jautājums šeit ir, vai jūs uz vietas būsiet gatavi uzrakstīt projektu pieteikumu, izplānot un šo naudu paņemt. Bet kā iespēja, un tas ir tas, ko es teicu, skolai viena funkcija ir izglītība. Skola var paralēli darīt arī citas lietas, kur piesaistīt gan Eiropas naudas, gan privātās naudas un tā tālāk. Un vieta kā tāda, kā stiprā pusi geogrāfiski, ir ļoti laba jums. Un šeit ir tas, ka to var darīt. Jautājums ir tiešām, ja tas ir plāns, tā nav garantija ar izpildi, bet, protams, var viņu arī izņemt ārā un to pat, tāpat var darīt. Jā, man izpildi, jo tā var saprast, ka tikai viņam atļauts, ja vidusskola var projektu sarakstīt. Nu, tad šo te arī var izslēgt. Un vēl viens jautājums.